esam jau pieraduši, ka auto industrijā un arī automobiļu tirzniecībā noteikumi mainās vai ikdien, nu gluži tā kā tādā sētas hokejā. Nu, rikums jaunais noteikums. Ja jums nav crossovera ar lādējamo hibrīdu, tad jums šī crossovera nav vispār. Nu, kā jums šitas patīk? Protams, ka tās ir muļķības, taču lādējami hibrīdi pēdējos mēnešos ir kļuvuši ārkārtīgi aktuāli. Un šodien mēs brauksim ar Škoda Kodiak lādējamo hibrīdu. Tas nozīmē, ka 1,5 litru benzīna turbodzinējs savienots ar 85 kW elektromotoru. Sistēmas sumārā jauda ir 204 zirgspēki. Šo lietu mēs jau esam redzējuši citos jaunākajos Volkswagen lādējamos hibrīdos, tātad uzlādes ligzda ir kreisajā pusē un šo hibrīdu var lādēt arī no ātrās uzlādes stacijas ar jaudu līdz 50 kW. Taču blakus ir kas daudz svarīgāks. Uzraksts Sportline. Jā, jā, jauno Kodiak, taču Sportlainā mēs līdz šim nemaz nebijām redzējuši. Patiesībā Kodiak IV, kā īsumā sauc hibrīdu, ir tikai divas iespējamās komplektācijas. Bet runājot par uzlādi, tā var būt gana jaudīga arī no mājiņstrāvas tīkla, līdz pat 11 kW. Teikšu, kā ir. No visiem aktuālajiem Volkswagen grupas modeļiem ar jaunāko plug-in hibrīdu iekārtu Kodiak ir vislielākais un arī smagākais modelis, un tāpēc mums interesē, cik tad reāli tālu mēs varam tikt ar elektrību. Dators mums rāda, ka baterijā ir palikuši 76% un sniedzamība ir 87 km. Tātad arī šis skapis ar pilnu bateriju tiek vismaz 100 km tālu. Bet kāds tad ir degvielas patēriņš? 0,3 litri uz 100 km. Tātad, kamēr Kodiak hibrīda baterija ir pilna, mēs no šejienes līdz Koknesē varam aizbraukt ar 300 gramiem benzīna. Piedevām tas notiks visai gaumīgā un arī klusā interjerā. Labi, ka arī jaunajā Kodiak modelī ir pārmantotas lietas un vērtības, kas būtībā nemainās. Sportline ir ne tikai sportiskākais, bet arī visvairāk gribētais šīs automašīnas salona iekārtojums. Ar Alcantaru, apšūta viduskonsola un divslāņu sānstekli vairāk izklausās pēc prēmium automašīnas. Man patīk, ka Kodiak Sportline komplektācija apvieno tādas noderīgas un praktiskas lietas, kā piemēram šī paceles regulēšana, tad mēs varam izbīdīt sēdekļus pilvenu garāk un īsāk, un arī tādas tīri dekoratīvas lietas, no kuras automašīna nepadara nedz ātrāku, nedz ekonomiskāku, bet vienkārši ir patīkams acī. Nu, piemēram, duri noformējums te ar to tā kā alumīna imitācija un sarkana strīpiņa. Nu, ir tāds drusku Audi. Volkswagen grupas jaunākajam lādējumam hibrīdam ir divas jaudas versijas, un Škoda Kodiak piedāvā tikai vājāko no tām. Nu, teikšu tā, ka automobilis kaut kādā mērā pat varbūt ir pārāks par savu jaudīgāko radinieku, tāpēc, ka šeit nav pilnīgi nekādu dinamisko ambīciju. Bet, protams, ja ļoti gribās kādam kaut ko pierādīt, nu, mēs jau varam ieslēgt sporta režīmu, lūk šādi. Nu, kas tad te notiek? Nu, notiek tas, ka motors rūc biežāk un skaļāk. Ja neprasām no Kodiak IV pārlieku daudz, jaudas pietiek. Degvielas patēriņš ir smieklīgi mazs, bet elektriskā sniedzamība un baterija nu gluži kā pirmajiem elektromobīļiem. Ko gan vēl varētu gribēt? Iespējams, pilnpiedziņu. Nu, izmantojot iespēju, pamēģināsim, kāds tad ir pātrinājums no vietas. Nevis uz papīra, bet dabā. Uj, kā tie priekšējie riteņi izspolē. Vai, man džesiņ. Tagad jūs, dārgie draugi, zināsiet, ka ja Škoda Kodiak uz bagāžnieka vāka ir rakstīts IV, tas nav elektromobils, tas ir lādējamais hibrīds, kas mūsdienās ir pa pusei elektromobils, jo, kā jau teicu, ar elektrību var nobraukt vairāk nekā 100 km. Kur tad ir āķis? Nu, pirmkārt, pērkot šo automašīnu, pat tad, ja jums ir trīs un vairāk bērnu ģimenē, jūs nedabūsiet maksimālo līdzmaksājumu vienīgi iemeslu dēļ. Kodiak lādējamais hibrīds nevar būt septiņvietīgs, tāpēc, ka trešās sēdekļa rindas vietu aizņem bateriju. Un otrs mīnus, kas vairāk attiecas uz braukšanu, ir tas, ka automašīnai tomēr drusku pietrūkst visu riteņu piedziņas. Līdz ar to tas pārvēršās tādā milzīgā, paaugstinātā minivenā. Bet no otras puses, vai tad šāda tipa lielie crossover mūsdienās arī nav tāda minivena analogs? Nu, ja mēs skatāmies tā, tad jau viss ir kārtībā.